Labdien, esmu Linda Medne, docente un jaunās konservatīvās partijas Rīgas nodaļas vadītāja. Kādēļ nāku politikā? Daudz patīkamāk ir gūt gandarījumu no labi padarīta darba, nevis būt neapmierinātam kritizētājam. Saviem studentiem vienmēr saku, bez tevis pārmaiņu nebūs, nāc un piedalies. Ko mēs darīsim Rīgas domē? Mēs sakārtosim Rīgas domas pārvaldību. Tā ir jābūt tiesiskai, gudrai, caurspīdīgai. Mēs sakārtosim iepirkumu sistēmu un padarīsim to pieejumu pēc iespējas plašākam pretendentu lokam. Mēs sakārtosim Rīgas domas pārvaldību, tā lai jebkura tāme un jebkurš iztērētais cents būtu pieejams un zināms jebkuram rīdziniekam. Mēs zinām, kā to izdarīt. Darām kopā!